šodien plāns ir uzkūpināt zivis, vistu un vēl kaut ko izdarīt. Bet par to es bišķi vēlāk pastāstīšu. Kāds plāniņš šādās ir karpas? Man nagi nogriezti. Nogriezīsim visiem pirkstiem. Kad video teica, jāiet sēknā pie manikīru. Nu jā. Tā, ir kaut kāda special recepte šitam visam pasākumam. Vai vienkārši aplipim ar ķiplokiem? Sāla un pipari. Sāla un pipari, jā, un viss. Redz, cik vienkārši. Sanāk garšīgāk nekā rimčkā, ne? Kas tev pēdējā kārta pipariņa? Jā, par vienkāršo pipari, sāls un ķiploki. Ideāli. Nekā mammotas no laukiem ir atvedis visādas smukas traukus. Kur tu šitos pirki? Šitie ir ušpeļi, melnā keramika, viena no slavenākajām Latvijas keramiķu dzimtām. Oho, bet ļoti... Tā varētu pateikt, ka tas slavenākie keramiķi. Ļoti smuki, ne, trauki. Jā. Mums mājās ar kaut kas bišķiņi no šitā viss ir. Tā, nu Iveta stāsti, kas tev tur ir. Jā, es laikam pēc nosaukuma zinu, kas tas ir. Tā slavenā zviedru siļķi, vai ne? Jā. Nu, pasties, viņa ir uzpūtusies. Viņš jau teica, turiet vecas skatīt. Ko mēs darām šodien? Taisam vaļā? Vemsim! Kolektīvi! Kolektīva vemšana! Nu, ko taisam piedzīvojumu? Es izdomāju, aiziet tādā vietā, atvērt šito brīnumu, kur nebūšu vēš. Maksimāls efekts. Un tad es izvēlējamies siltumnīcu. Mazliet informācijas par šito brīnumu. Ir tā, ka, principā, ja gribas no Zviedrijas šito te atvest, tad ar avio reisi nemaz nevar. Jo ir liela varbūtība, ka viņš lidmašīnā var uzsprākt, tā kā tikai ar autotransportu. Tā, pēc senas Zviedra receptes vajag ielikt maisiņā. Experience, jā? Tur tā smaciņa droši vien tā... Tagad. Man jau, man liekas, šķēbī, ne? Nu, tiešām tāds fantančiks. Tas tur izgāja ārā, tas... Griez vaļā. Es neko vispār nejūtu. Tev būs iesmērējuši jau? Nē, ir, smird. Smird, jā? Jā. Pagaidām normāli es iešam, lai ka mutē arī varēs dabūt iekšā kādu gabaliņu. A kur dāksiņa? Nu, galīgi nav klausies, tā kā vide, ko es jūtu, lai redzēs, bet tur ramstās. Pilnīgi nav. Bet pilnīgi nav tā, ka rau uz augšu, ne? Jau varbūt šitā ir agrā pavasara. Nu, ir vispār, bet nu... Agrā pavasara. Viss ir labi, bet... Parādi. Bet nav tik trāk jau. Nikol, nāc šurp, kur tā izmuki. Panāc. Nikol, nāc šurp. Visi nāk ostīt. Jāpasauc kaimiņu arī. Nu nā, tik trēk. Tā esot manā, kas nebija. Paga. Tūlīt atraus vāciņu. Paga, es uzlēšu mammai virsū to šķidrumu. Nāģi ienāc siltumnīcā, ja? Kā ir? Kam siļķīti? Jau pasties, viņš ir tāda burbulīte, jā? Jā, bet viņas nevar noindēties no šitā dantas. Ko? Viņš droši ir ēst? Ko? Viņas jau tāpēc ir pirkūk. Viņi jau ir pieraduši tādu ceļu, bet vai... Nu, bāz mūte! Jā! Davai, bāz iekšā! Iedam man paostīt! Bet nu nav tik trāki jau klausies, varbūt...
Nu, traki nav, bet smird labi. Smird, bet nu nav traģiski. A varbūt, varbūt pats labums būs tad, kad tu sāki skožļāt viņu. To jau paskatīsim. Es taču gribu pamēģināt. Samaksāju par šito prieku. 12 eiro tā bunžī maksā. Pagatavu uz maizīt? 12 eiro nevar nepamēģināt, ne? A, tu, tu var maizi kopā? Pamēģināsim. Davai bez maizes. Uzkodīšu maizi. Ja kas? Man vajag nofilmēt tev seju. Pagriezies šurpu. Viņš paliek rozā. Viņš paliek rozā lilā. Nav viegli. Dabūj lejā. Nav viegli. Pārst ir grūtāk nekā pavēstīt toši. Man liekas, ka nav. Es to maizīt taču neēdīšu, kur tā sula uzticēja. Šito maizīt? Kurš to Nikolai aizmest? Kurš grib maizīt? Davai. Nu, davai, kurš nākamēr. Varbūt, varbūt kāds, kurš mūs tagad skatās, grib šo maizīt. Liekat apakšā komentārs. Blīnā pēst ir grūtāk. Es ticu. Davai, pamēģini. Bļā viens. Kaut kad mazāku jāpaņem. Nav nazīts sagriezt. Labi, te būs pī. Man vēl joprojām kuņas. Man vēl joprojām, kuņas bišķiņ ļaudzās. Ļaudzās, jā? Nu tā, drusciņi. Bet nav mazāks gabaliņš, davai es nokniepšu. Ņem dubulu to uzreiz. Ko tur čakarējies? Nu paga, brīd, tas ir traki. Kas te notiek? Davai, davai, moci iekšā. Da nē, normāli, pagad, davai tu otru arī. Davai, ēd visu bunžu ārā, ko tad čakarējies? Man tas vecs, kas pārdeva to bunčiņu, viņš teica, lai tikai šķidrumu dievdēja nedzer, ka tā esot ritīgākā sērskāba. Ko, tu vēl vienu gabalu ielaubīji? Nu, es to atlikušo, jā. Domāju, tad neēd visu ārā. Atstās. Do bunču! Ē, nu, davai, ja jau reiz mēs ar Ainārī iedām, tad jums ar pa gabaliņām jāpamēģina. Nu, tu kas tur vispār pat nesmird, es neko nejūtu. Es nesaprotu, man daguns ciet ir vai kas? Nē, no mājas izdzīs ārā. Divas dienas nenāks klāt tagad. Nu, tā smaka ir... Manā skatījumā tā smaka ir tāda... Tā smaka ir ļoti pretīga, bet nu viņa nav tāda, kā tur rāda YouTube, ka tur ir baigi jāvēm. Nu jā, vai, vai nu šitas ir tas zilais sūstromīgs. Ir vēl tāds, tā kā, kaut kā tāda dzeltenā bunžā, bet es domāju, ka viņa vienādi noteikti ir, nu. Bet cilvēki jau dažādi uztver. Mām, davai vienu gabaliņu iemūt, nu. Tu būsi pamēģinājis savā dzīvē. Vienu gabaliņu apēst, davai. Tad ir, tad ir jāpasaka, cik maksā. Kā tev svēdurs, Kaspar? Normāli, laikam, normāli, nav, nav nekas traks. Nebūs tā, ka pēc pusstundas visi stāvēsim vienā krumbā. Nu, to mēs redzēsim, kas būs pēc pusstundas. Visi vienā krumbā stāvēsim. Nu, kā ir? Nē. Davai. Nokniem pusīti. Vāz iekšā, davai. Tu neturi virs tās bunģas, tur vairāk smird. Mamma tā, lai lielāks efekts nav, pa, maksim, pa maksimālo. Kā tu sika neviens neviem, tu līdz būs, ja? Ir pagrūt dabūt iekšā, ne? Ko? Hopts un iekšā un... Nenāk tas hopts. Es pateikšu. Es to nevaru. Es zinu, ko pateikšu. Zviedrijā šitādas bunģiņas 800 tūkstoši bunģis vienā gadā realizē. Nu tā kā nos... Jā. Nu tur viņš ir iet uz eksportu. Nu šitas jau ir tāds... Tas ir tāds tūsiņu nāglu drīzāk, jā. Tagad jau nu slīd. Nu es parādīšu tūplānā to siļķīti. Tūplānā viņa neizstās vajag kārtinošā. Viņa jau tāda. Ar tādiem tā kā bišķi burbulīšiem, ne?
zini... Īstenībā... Čūkst. Īstenībā viņu sauc pa zviedru siļķi, bet šī nav siļķe, tā ir salaka. Smird labi, bet godīgi pateikt. Smird labi, jā. Es tagad virs tās buņģas turos un... Bet varēja ar caur degunu neelpot, rauc ar mutu gaisu iekšā. Tagad, kad tu pakustināji to žampu, tad vispār sāk smirdēt riktīgi. Es samaisīšu. Nākat šur bērniņi, es samaisīšu. Jo vairāk maisi, jo trakāk smirdēt. O, jā, točnā. Nu, jā. Tad galvenais uz drēbēm nesašļakstīt šito žampu. Man liekas, ka brauksim mājās atsevišķi. Brauksim mājās atsevišķi. Bet, ka iznāk ārā, ne? Un pēc tam ierēl atpakaļ. Ei, Kaspar! No? Kur tu vienas ir iemērts? Kā, bija baigi izturīgā, bet ciļķi nenogāzīs. Nu, jā? Jā, nē, nu, ka ienāk no svaiga gaisa iekšā, var jau uzcār ritīgi. Diezgan smako. Jā, tā pēcgarša, kad uzrau bišiņu augšā, nav pārāk forša. Bet apēst, tieši dabūt iekšā bija, nu, es biju domājis, ka daudz grūtāk būs ieēst. Mierīgi var. Suns pat nēd. Traki. Tu vai svaļā. Uzreiz aizsvīdu. Bet izskatās jau diezgan labi. Šito izņemsies ārā, liksim surstrāvnieku, tad tam kūpināt. Kūpināts surstrāvnieks, jā. Tāds vēl nebūs ēst. Nē. Izskatās jau baigi. Gabaliņš, jā. Te mums vienam garšo gurķīs ļoti. Jā. Nu ko, gan ir ēsts, gan siļķis, gan dzīvtiņas, gan visādas citas ņemas. Dodamies māju! Jā! Odrija! Nika nav siļķis. Visiem saka, jā tā. Jā. Tā, ka tur ilgi nevarēs blakus stāvēt.